Raidījumu piedāvā Goodyear. Šodien tavs auto TV mēs brauksim caur bedrēm. Nezinu, kādēļ crossoverus pērk Eiropā, tur taču neviens nav redzējis bedres. Satiksim vīru, kurš zina, vai Latvijā patiešām notiks pasaules čempionāts hokejā. Vai ir iespējams, ka čempionāts vispār tiek atcelt? Man tādas indikācijas nav, un man personīgi ir ambīcija, vēlme radīt drošu pārbaudām kontrolējumu vidi, kurā tomēr skatītāji klātbūtni būs. Vai hokeju var spēlēt bez skatītājiem? Nu, var spēlēt bez skatītājiem, bet pirmie, kuru protestiem es saskāros, bija Latvijas izlases spēlētāji. Teica, Viestur, tiešām bez skatītājiem mums būs jāspēlē hokejs? Mēs nevaram. Un noskaidrosim, kas īsti ir Laurins un Klemens. Lai izstāstītu šīs dienas stāstu, mums izmantojot digitālos arhīvus, būs jāatgriežas tālajā 1895. Gadā. Laikā, kad divi vīri, Vaclavs Laurins un Vaclavs Klemens, Mladaboļislavas pilsētā Bohēmijas karaļvalstī, kuru šodien pazīstam kā Čehiju, uzsāka savu kopējo biznesu. Čehu automobiļus Latvijā pazīst jau sen. Tomēr ne visi zina, ka Škodai ir tikpat sena vēsture kā autobūvei kopumā. Škoda nav radusies aizvakar, vai laikā, kad pastāvēja Čehoslovākija un tā atradās padomju lielvalsts ietekmes zonā. Oficiāli par Škoda automobīļu vēstures pirmo lapusi tiek uzskatīts 1895. Gads, kad satikās divi Vāclavi – Laurins un Klemens. Sākotnēji viņi ražoja velosipēdus. Līdz nākamā gadsimta sākumā viņi bija ne tikai apguvuši motociklu ražošanu, bet arī izbaudījuši uzvaras garšu, piedaloties ar tiem dažāda ranga sacensībās. 1905. Gadā Laurins un Klemens radīja savu pirmo automobiļa prototipu, un jau pēc diviem gadiem viņu konstruētie auto tika pārdoti pat ārpus Bohēmijas robežām Krievijā. Viens no viņu grandiozākajiem auto tika radīts sadarbībā ar franču luksusa auto marku Hispano Suiza, kas cenas ziņā tolaik bija pat dārgāks par Rolls-Royce. 1925. Gadā uzņēmums pēc postoša ugunsgrēka bija spiests apvienoties ar pilzenes firmu Škoda Works, īstajā vārdā Škodovi zavodi. Turpmāk kopuzņēmuma produkcija parādījās ārzemēs un piedalījās sacensībās tieši ar Škoda logotipu. Kara laikā Mladaboļislavā uzbūvētā rūpnīca tika sabombardēta, jo pildīja militāros pasūtījumus. 1946. Gada nelāgais Prāgas pavasaris beidzās ar rūpnīcas nacionalizāciju. Pēc dzelzs priekškara krišanas 1989. Gadā ražotnē bija nepieciešama restruktūrizācija. Tā kā Čehijā neviens nespēja atrast tik lielus līdzekļus, lai pārvērstu arhaiskus auto ražojošu rūpnīcu par konkurentu Rietumeiropas automobiļiem, tika nolemts pārdot 30% uzņēmuma Volkswagen grupai. Līdz 2000. Gadam vācu auto gigantam jau piederēja 100% Škoda auto. Mūsdienās, lai godinātu Škoda pamatlicēju veikumu, abu šo kungu vārdi, šāda te logo izskatā, tiek stiprināti uz top aprīkojuma Škoda modeļiem. Tādējādi apliecinot šo auto piederību augstākajai klasei. Šodien pie Laurina un Klemens stūres aicināsim sēsties cilvēku, kurš automobiļus mīl tikpat spēcīgi kā hokeju. Viesturu Koziolu mēs pazīstam kā uzņēmēju un vienu no galvenajiem vīriem Latvijas hokeja saimniecībā. Beidzamajā laikā viņš visus savus spēkus velta pasaules čempionāta hokejā organizatoriskajiem darbiem, jo pavisam maz atlicis līdz brīdim, kad Latvija otro reizi vēsturē viena pati uzņems pasaules spēcīgāko izlašu turnīru. Mēs tiesību šo te čempionātu rīkot ieguvām kongresā 17. Gadā un kopš tā brīža, nu, es esmu šī te pasākuma sastāvdaļa. Tā ir liela atbildība, tas ir gods, liela atbildība. Nu, ne tikai no hokeja viedokļa, bet arī no tāda valsts prestiža viedokļa, valsts tēla viedokļa. Katru dienu mēs ejot uz darbu, visa tā komanda, kas ir jaudīga, spēcīga, kas strādā pie šī čempionāta organizācijas, to saprot. Es domāju, ka pirmo reizi hokeja vēsturē nepilnos 4 mēnešos, nu, 2. Februārī IHF padomu pieņēma lēmumu visu čempionātu organizēt Latvijā. Nu, un tas bija brīdis, kad bija palikuši nepilni 4 mēneši līdz pirmiem ripas iemetienam. Tas ir absolūti Guinness rekords cienīgs notikums, teiksim tā. Jautāsit, ar ko tad Laurina un Klement Kodiaks atšķiras no standarta Kodiaka? Pirmkārt jau no ārpuses šo Škoda lielāko SUV izceļ tā saucamie full LED, jeb pilnie priekšējie LED lukturi. Arī interesanti paskaties, pateiktu, simpātiski 19 solu vieglmetāla diski un chromētās detaļas virsbūves noformējumā. Savukārt salonā tie rāda sēdekļi ar Laurina un Klementa izšuvēm, melnās klavierlakas paneļi, Kanton audio sistēma, dažādi digitāli asistenti, gan 360 grādu kamera, tāpat arī adaptīvā kruīza kontrole, 10,25 solu digitālais mērinstrumentu panelis un, starp citu, arī
Sēdekļi otrajā rindā šim auto ir apsildāmi. Varētu pateikt, ka ar šo Kodiak modifikāciju Škoda ar vienu kāju iekāpusi prēmium klasē. Bet, kas nav maz svarīgi, tā nav aizmirsusi par pašu galveno, un te mēs domājam cenu. Atkarībā no versijas, Kodiak Laurin & Clement tiek piedāvāts ar 1,5 litru TSI, šajā gadījumā ar priekšpiedziņu vai 2 litru TDI 110 kW dīzeli, DSG ātrumkārbu un visu riteņu piedziņu, tas šobrīd maksā 32 900 vai 37 000 eiro. Tie mazie kaut kādi tādi dizaina elementi un niansītes jau dod to sajūtu, nu, teiksim, šī te pulētā virsmas. Man, piemēram, patīk skaistas lietas, ja, un tās skaistās lietas jau te ir, te viņas var arī novērtēt. Nu. Nav sarežģīti uztaisīt šādu te, kas vienmēr sajūsminājas daudzām mašīnām, kad nav kur brilles ielikt. Ja, nu. Cik daudz prāta vajag, lai to izdarīt. Nu, tas te viss ir. Ok, ģeogrāfija visnotaļ plaša ir. Liepāja, Rēzekne, Daugavpils un šie tie visi braucieni, kas man bijuši arī ziemas apstākļos. Man nevienu reizi arī ziemā braucot nav bijusi baža, ka mašīna varētu mani neklausīt vai ka tā mašīna mani neklausīt. Tā kā tas bija, es tiešām izbaudīju šos te drošos apstākļus arī ziemā. Tas ir viens, otrs ir, teiksim, tā ergonomika. Man, nu, teiksim, ir tomēr gandrīz 100 kg un 190 augums. Ergonomiskais sēdeklis, ko es, teiksim, arī izbaudu sēžot šos garos gabalus, es nepiekūstu. Man nav grūti braukt. Arī šī te pati degvielu patēriņš. Mašīna ģimenē, kas mums ir tā ir Toyota Land Cruisers. Kaut kā ļoti jocīga sajūta bija, ka mēs vairākas nedēļas braucām tikai Land Cruiser bija. Šatmīgi jocīga sajūta bija, ka tik bieži jāpiestāja benzīna tankos. Pa gaitu es domāju, ka nu, pat pa to ceļu, kur mēs braucām, nu, tā gaita bija tāda pilnīgi apvienoša. Dažreiz braucot par Rīgas ielām rodas sajūta, ka mūsu ceļu būvētāji remonta instrukciju ir sajaukuši ar dziesmu grāmatu un vadījušies rekonstrukcijas laikā pēc motīva liku bēdu zem akmeņa. Lai vai kā, pat šādas grāmatas Škoda Kodiak ir pa spēkam. Protams, nezinām, kādu iespēju tas atstās uz auto eksploatācijas mūžu, taču vismaz pagaidām braucienu komforts ir apmierinoši. Kurš ātrāk noguras, mašīna vai ķermenis mans? Tā varētu teikt, jā. Nu, es baidos, ka ķermenis, nevis mašīna. Man liekas, ka mašīna būs izturīgāka. Es domāju, ka es nākošais meklētu kādu citu ceļu, lai nebūtu pa tādu jābrauc, bet es domāju, ka mašīna ir veidota tā, ka tā nenogurs, visticamāk. Jautājums ir, kad mums būs ceļa kā Dānijā? Un tad, kad Latvijas politiķi sapratīs, ka Latvijas politiķiem prioritātei un absolūtai prioritātei jābūt ir Latvijas tautsaimniecības sekmēšanai, veidošanai un ilgspējīgai attīstībai, tad arī viss notiks. Nu, ka mēs beigsim māžoties ar to, kas te notiek ar nebeidzamām reformām un nebeidzamām, teiksim, nodokļu izmaiņām un tā tālāk un tā tālāk, nu, tad tas viss būs savās vietās nostāsies. Es neesmu kādu laiku sēdējis prīmiju mašīnās tagad, kādus 3 gadus esmu ar Škodu brauc. Nu, es domāju, ka Latvijas apstākļiem braukt un izbaudīt drošu braukšanu, nu, mums būtu pārāk daudz jau salielīs būšu, bet tā ir taisnība. Pēc manas rekomendācijas 3 ģimenes ir nopirkuši Škodu. Un tik tiešām, kāpēc? Tāpēc, ka nu, ir šis stereotips, izpratni par to, nu, Škoda, nu, tā ir kaut kāda, nezinu, kur tu viņi ražo, kaut kur Slovākijā, Čehijā, kur viņi tur ražo, tur kaut kur laukos, kaut kur ražo to mašīnu, nu, kas ir tā pa mašīna? Man pašam bija, nu, nebija tik traki, bet tā bija līdzīga asociācija, pirms nebija pats pamēģinājis un braucis, un tagad pēdējā laikā es tik tiešām esmu trim ģimenēm ieteicis, un joprojām sveicinās viņas ar mani, mēs joprojām esam draugi, nav nekāda problēma. Tā kā, nu, es domāju, tas ir būtiski, nu, bet tāpēc, laikam, ir domāt kaut ko test drive, tas tiek piedāvāts, un nevar aizbraukt tur izmēģināt. Nu, tas ir jāizbaud, jāizmēģina, un es domāju, ka salīdzinot to komfortu, kvalitātu un pret cenu un degvielas patēriņu, manuprāt, labs produkts. Šajā reizē tavs Auto TV tas arī viss. Apkopojot šīs dienas emocijas par Kodiak Laurinu un Clement, jāsaka, ka radot šo aprīkojumu līmeni, Škoda ir mēģinājis radīt zelta vidusceļu starp praktiskumu un luksusu. Kā redzam, tas patiešām ir iespējams. Raidījumu piedāvā Goodyear un automobiļu vēstures datubāze AutoDNA.